Cik ilgi jūs dejojat un kā iesākās jūsu dejotāja karjera? Es dejoju kopš pirmās klases, kad sāku mācīties skolās. Un tas bija, nu, cik man bija 6 gadi, jeb 7 gadi, jā, un tagad man ir 36. Jūs uzreiz piekritāt piedalīties šovā Dejo ar zvaigzni? Nu, bija tā, ka, nu, šoreiz, jā, uzreiz es tā, nu, bija jau nobriedis tā, ka, nu, varētu tomēr pamēģināt, jo vienmēr visādi darbi un darīšanas, bet šoreiz tā piekritu, un, nu, ziniet, man liekas, ka tomēr nenožāvu, un izstoties to, kad grūti. Jā, jo tas arī būs nākamais jautājums, vai ir viegli strādāt ar neprofesionālu dejotāju, jā? Vai, un kā jums liekas, vai jums ir sadarība ar Karīnu? Jā, nu, kas attiecās ar neprofesionāli, nu kā visi jau ir neprofesionāli, kas sāk dejot, ja? Grūtība ir tas, kad ir, kad ir tā nedēļa. Ir tikai viena nedēļa un sagatavot deju. Un viens arī, ja es dejoju, es ļoti bieži strādāju vienkārši pieaugušiem cilvēkiem un viņus apmācu, bet nu, viņiem nav jāiet tiešajā ēterā. Un par to tur kaut kāds iespējas jāatstāj. Viņiem varbūt tur vēlāk ir, ja viņiem ir kāzas vai vēl kāds iemesls, bet šeit ir tāds, nu, tāds azartisks princips, un tāpēc ir grūti, jo ir ļoti daudz, kas jāizdara. Un kas izvēlās tērpu šovam? Jo pagājušā reizē, jā, izskatēja tā nepatika par jūsu baltajām biksēm, jā, ka tango pazudis ir tikai baltās bikses, jā. Nu jā, nu, konkrēti par šo gadījumu bija tā, kad Karīna dabūja šo te smuko melno klētu no mūsu stilista Krauzes, Roberts Krauze, un tad mēs domājam par manu izskatu, bet mēs domājam, ja mēs būsim abi divi melnā, ja tad drīzāk mēs būtu dabūjuši arī tādu pašu aizrādījumu, ka mēs esam abi divi melnā. Tāpēc mēs izvēlējāmies tādu šo te stilu baltu melno, kas, nu, pēc manis vispār, nu, neiet pretrunā, tas ir tie laiki, kad visi staigāja baltās biksēs, ja, visu gadu Rio de Janeiro, ja, un it kā, nu, tā doma bija tāda, ja, bet, nu, lūk, žūrija šoreiz, tā teikt, aizrādīja. Nu, kaut gan, nu, tas ir vienkārši uzskata galvas jautājums. Kā jūs tagad savu ikdienas dzīvi varat apvienot ar mēģinājumiem? Noteikti iznāk vairāk braukāt uz Rīgu, ja? Jā, jā, sanāk ļoti daudz braukt un trenēties. Nu, un vienīgais ir tas, ka Karīna ir aktrise, ja viņa spēlē teātra observatorijā, un viņa, nu, katru vakaru spēlē izrādes. Tas nozīmē to, ka izrāde beidzās 9:30. Ja, kad mēs sākam trenēties, apmēram 10:00 vakarā, un tad dejojam līdz galam, cik ilgi. Cik ir spēka, ja? Nu, jā. Un kā jūs saprāt vērtē žūriju, vai tomēr nav pārlieku barga? Nu, žūrija, teiksim, šogad, es jau arī vienā intervijā tev teicu, kad mēs visi skatījāmies pašu pirmo raidījumu, pašu pirmo deju, Ančievs, kas dejoja Džaivu, un kad Mirono kungs pateica sēdies trīs, ja, kad nu, mums visiem mutas atvērās vaļā, jo mēs sapratām, ka nu, tā tad būs tāds stils, ja. Bet man nav pretenziju pret tādu vērtējumu, kas ir, nu, nu, piemēram, par lietu, tur kāja neiztaisnotu pēdu, tas viss pieder pie lietas, tā ir tehnika, par dejas raksturu, protams, var interpretēt, nu, kaut gan arī žūrijā ir tik dažādi tie cilvēki un dažādu nozaru, tā teikt, kas saistās kaut vai ar dejām, ja, bet ir dažādas stili, klasiskā deja, modernā, viens, kas māca, ja, un tā izpratne katram cilvēkam arī savādāka, un, nu, par to arī, nu, teiksim, var tā teikt diskutēt, bet, nu, aizrādījums par baltajām biksēm, protams, es to saku, ka tas nu, īsti, nu, es viņu neuztaru kā aizrādījumu, jo tas ir, nu, ka, nu, tas nav saistīts ar deju. Ko saka skolēni, ja? Jūs audzētni par piedalīšanos šovā, nu, viņi jūs atbalsta? Jo, skolēni man ļoti atbalsta, skolēni man atbalsta, tas ir man ļoti liels prieks un ļoti liels gandarījums. Viņi tur īkšķi un līdzjūt un saka stāsta, kā tur viņi balso un kā tur viņi ir krājuši kredītu, lai būtu vajadzīgajā brīdī tai īziņai, jeb zvanam, ja tās kredītas tā kā, nu, es esmu ļoti pateicīgs atbalstītājiem, tas ir ļoti, ļoti, tā teikt, nu, liels paldies viņam, ja jau mēs šī te atbalsts, protams, ka
nu, kā mēs zinām, katrā šovā vienu pāršauj ārā, ja, un tad tāpēc, nu, tā tas ir arī atkarīgs. Tas ir nākamais jautājums, kāda bija pagājušā šovā sajūta, ja, kad palikā divi pāri? Ziniet, nu, es domāju, ka būs trakāk. Nu, es domāju, nu, ja tā notiksies, tā iepriekš, padomāju, es domāju, ka būs trakāk, ja. Nu, nu, tā, nē, nu, teikt, ka baigā mans maize arī nevar, tā bišķiņ bija jocīgi. Jo, nu, gribējās vēl palikt, gribējās noteikti vēl kaut kādu dēju parādīt, un tāpēc mēs bijām priecīgi ļoti, ka palikām. Jā, nu, tad arī pēdējais jautājums, vai jūs gribētu arī uzvarēt? Nu, ziniet, slits ir tas karavis, kas negrib kļūt par ģenerāli, tas ir viens, bet principā es uzzināju par galveno balvu, par galvenos balvas apmēru, apjomu, tikai pirmajā raidījumā, jo kaut kā mēs ar Karīnu arī tāpēc esam konstatējām, ka mēs bijām visam aizmirsuši, kad, nu, vispār painteresēties, kas bija tā balva un kāda būs balva, un nu, tā kā, nu, tas arī tāds bija, nu, pierādu paši sev, ka tas nav tas galvenais zinējs, ka tā balva, kas tiek piedāvāta, jo Karīna arī saka, ka viņa galvenais grib iemācīties dejot, un es uzskatu, ka mans uzdevums ir, nu, ar viņu kopā dejot un viņu iemācīt dejot, un lai viņai viss ļoti labi sanāk. Tāds ir tas mērķis, kāpēc mēs tev piedalījamies šovā. Un tad lai jums izdodas, un paldies par interviju. Liels paldies!